Jā, mēs ejam uz televīziju. A mēs būsim teļkāri? Nē, mēs būsim aizskadros. Super. Aiziet? Ejam. LTV. Welcome. Durvis atverās. Kur mēs dodamies? Mēs dodamies uz sesto studiju, uz galveno studiju. Un pa taisnos skatos. Un pa taisnos skatos, jā, es jūs varu ievest. Man liekas, Vitālija, tā mīļākā vieta ir šitie aizskadri būt šeit, ne, kur es gribētu būt. Būt tur. Tur. Un šodienas reportāžā mēs esam kopā ar Vitāliju Prutski. Labdien. Vai ir jau kādi dejotāji, kas ir favorīti? Man mīļākā pilsēta dejotājiem ir aizkraut. Jaunieši? Jaunieši, tu vien pagriez galvu, ja? Mēs gribam izaicināt uz kādu akrobātisku triku. O, viegls iekpins. Un uz augšu. Yeah. Gin, koncentrējamies. Es tev tagad lekšu virsu. O, oh, dievs! Man nevajag. Ātro grimu. Jūs varat lūdzu parādīt, kā uzlikt meitenei grimu 60 sekundēs, ja galīgi nav laiks tā uz Bet fiksu. Man jau ir uzlikts. Man nav uzlikts. Ā, labi, nu tad Vitālija. Es domāju, tu vari izpausties, ja puisis ir devis zaļo gaismu, tad tur vajag visu pa pilnu komplektu. Viņš paliek bāls. Bāls gan viņš nepaliek. Viņš paliek bez spīdu. Ir labāk? Ir labāk, tagad tu vairs tā nespīdi. Viss, dodamies tālāk. Paldies! Lūdzu! Viņam tīrs krekas, viņam jāfilmējās vēlam ilgi, kas te būs, bet... Aaaaaa! Nu, mums! Sali! Tagad nospēlēju šitā. Un atkal. Oj, vai, garām ir. Evo, ok, ko klāt var pilgt? Stundas, jā, es vadu nodarbības, tā kā droši var pieteikties pie Matīs Uškāna. Easy. Nu, klausieties, es jūs ņemu ansamblī. Abi ir blondi, ir abi divi lec, kā vienkārši brīnumi. Nu, kas vēl ir vajadzīgs? Pārējot, taču var iemācīt daļu skolotājus. Ja kaut kādas iemaņas man ir arī dejošanā, jā. Nu, labi, aiziet. Piektā pozīcija. O! Piektā. Tā, iesēžamies, saliekam kopā, papēd ar pirkstu. Ne tādā dejošanā. Nu, labi, tad trešā vismaz būs. Man likās, ka būs tautas dejas. Ceļus iztais. Ielis krokas sānos, muguriņa kopā un pleciņas lai elkoņi. Tagad vienkārši smuki drīkst iziet ārā. Trešdienas gaidām. Paņemsim ļoti zemu skaņu, zem, ne? Furš, jā, nāciet dziedāt. Tik vienkārši? Jā, protams. A, tu esi mīs korī? Nē. Bet tagad es varētu, nu. Es daru. Vai viņiem ir iespēja nākotnē dziedāt vai nē? Kā mēs varētu ātri balsas notestēmīt? Nu, bāt! Zin, kā ir, es tūt atgriezīšos. O, paņem darbrīgs. Bail. Un arī. Man iemācīsimies džingliņu, ja? Davai. Tā! Ļoti labs kurs, bet es nezinu, kā jūs pieņēmu. Tev ir nedaudz uz zem? Tev grāži man nevar. Nevaram skalbāk, Nu, labaram vingrāties. Do, re, mi, re, do. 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 Nu, centi virjā. Pop, tan bija to, to, tija, ptejo, pop, pop. Es vienu pati. Pop, tan bija to, pi, pi, a ti. Puja, puja, pop, pop, do. Sadosim rociņas dārziņā, visi četri vienā dārziņā. Dejosim galopu soļus. 1, 2, 3, 4. Un paliecien soļiem apgriežamies ap sevi, rokas ieliekam sānos. Lec, lec. 1, 2, 3, 4. Un 5, 6. Un ap sevi lec.
Nu, malači, vēl gribat? Nu, jā, šitais tikai iesilā, nu. Labi, tad dejojam vēlreiz galapsoļus sešus. Jā. Un pēc tiem diviem, pēc tiem otriem sešiem galapsoļiem mēs sadodam rokas krustiskajā satvērienā un piesitam kājas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Otrā daļiņa. Cit. Laga, bez tā griezie. Jā, un tā ir otrā daļiņa. Nu, tagad saliekam abus galvas daļiņas kopā. 5, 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
zināt. Nē, nu pats galvenais, ja man ir jārada kaut kāda stratēģija, tad es ieplānojos būt karsējmeitene, uzmundrināt visus tā, lai visi... Jā. Komandas kapteins kā karsējmeitene, tas strādā? Labi, mēs varam izaicināt tevi uz kādu akrobātisku triku. Jā, easy. Kas notiek? Aha, viņi jau taisa savus triks. Oh, wow! Ok. Varbūt Luīze? Es vairāk nevaru. Es iesprūdīšu, es tā izdarīšu. Ai, tas bija tu! Kā tev šķiet, var iemācīties dziedāt jebkurš? Jā. Cik daudz laika vajag, lai... Nē, jebkurš, kurš grib. Cik daudz laika vajag, teiksim tā, lai iemācītos kaut cik tā, kad nu, ir okei. Okay. Tas katram ļoti individuāli, bet ja tu pa īstam zini, ka tu gribi dziedāt, tad noteikti tu to var iemācīties. Bet ja nav balss, kā? Tu taču runā ar mani, tev ir balss. Nu tā, ja tu vari pateikt, vārds, tev ir balss. Bet, nu... Tu to jau var ietrenēt? Man es neesmu pamēģinu augstu, man ir tāds... ir vienkārši muskuls, vai tu vari uzskatīt šādu sešpaku, tāds ir jautājums? Varu. Vat ne katrs var, jo tas ir gribas spēka jautājums. Ja tu vari uzskatīt šādu sešpaku, tu vari uzskatīt šādu valsaicu. Špagat vai tu vari uztaisīt? Nu tā, pa pusē. Nu vat, nu tad varbūt tā pa pusē būs ar dziedāšanu. Labi, veiksim tev paldies, uz lielās skatuves. Paldies, skatums. Es ejam vinnēt. Viņam ir viena dziesma, mēs tev pēc tam parādīsim. Sokās. Skolas. Tas ir skaistas pērlis. Jā. Šīs skaistākā pērlis. Jā. Visvecākā šajā bandā. Bet sirdī visjaunākā. Jaunietis. Jā. Visi labi, visi skaisti. Esi apmierināti ar savus komandas sniegumu? Tīri normāli. Dumja neesam. Visgudrākajā arī ne pa vidu, bet vēl jau kaut kas ir priekšā. Jā, nu redzēsim. Nu, kamēr ir pauzīt, varbūt vēl vēlties, lai mēs izklaidējam ar kādiem akrobātiskiem trikiem. Bet šoreiz kā skatītāji, jūs kā skatītāji. Mēs gribam. Jā. Mēs ļoti gribam, jo jūs esat ļoti, ļoti talantīgi. Nu tad jau akrobātas studijā. Tā, visi droši vien domā, nu kur tad ir palikuši tie dziesmu svēti? Daudz viņš apēd. Konča? Nē, es jau pārēdos, baigos. Nē, visas vasaras garumā tikai filmēt priekšnesumu. Kā dziedāji, kā dejoji. Noteikti arī kādu no jums, konkrēti tevi. Jā, es zinu, ka tu dejoji. Tu arī.
Dzied. Tu jau dzied. Au, reku, šitais skatītājs gan dejo, gan dzied, abus divus mācīt. Glābs. Tad mums vēl ir raidījums. Tas ir šis raidījums, lai to apsvētki. Tā kā jāskatās. Jā, jo mēs esam iefilmējuši aizkulises, izskatās taču interesanti, vai ne? Nu, lūk, tad pats šovs ir divreiz interesantāks. Nekas nepārspēj mūsu vlogus. Ne, nu pats galvenais, kas mums ir jāpasaka jums, kad nu, šogad dziesmas svētkus jūs neesat nokavējuši. Viņi vēl tikai būs, un viņi būs redzami Latvijas televīzijā. Oktobrī slēdzam iekšā Latvijas televīziju un skatās. Nu. Kafiju jūstais. Es paliku viens pats kadrā, ko man darīt. Kā lai es izeju no kadra teikt? Tev vajag uz aizmuguri. Kad? Es esmu bijusi tādu abrošu kungu tādā ielokā sabiedrībā. Viņi mani kā rozi izcēla, un es jau esmu ļoti pateicīgi. Viņi mani burvīgi ziedošie vilna tie daži. Iedvesmas vārdi puišiem. Kā viņus pierunāt uz dejām un dziedāšanu? Tas jau man liekas vecākus. Es rekur, man ir dēls. Nu, es domāju, ka es aizsūtīšu tam tautas dejām. Nu, kāpēc ne? Tikā trimdā. Nu, to jau viņš pats izdomās, bet es domāju, ka jā, kāpēc ne? Nē, nu, lai draudzētos. Nu, lai draudzētos. Lai draudzētos, atrast pošas cilvēkus. Tur ir skaistas meitenes. Iedāt blakus, vai ne? Tur ir skaistas meitenes. Jā, un forši vispār virs diriģenti. Vispār starp citu, bet ja nopietni atbild, tad ļoti daudz tieši deju kolektīvā sapazīstas ļoti foršu pāru, un viņi kopā ir ilgu un laimīgu mūžu nodzīvo, dzemdē bērnus, būvē mājas. Vispār mēs biedē ar bērniem. Nu tā motivācija būs aizbrauks ārzem ceļojumā kopā ar visiem un baigi, nu būs tā. Viņš ar prieku aizbrauc, pēc tam atbrauc apakaļ, teica, es vairāk negribu tur ne uz tām dejām, ne tajā ceļojumā, un tā man ir grūti pateikt, nu. Droši vien, ka ir kaut kā vecākiem tas jāmotivē, bet pēc tam jau, man liekas, ir, nu, ja tu iemīli to tusiņu, jo man liekas, ka tā dejošana jau ir pirmām kārtām ir tas tusiņš, un tad tā dejošana ir, nu, lai kā arī tiem deju virsvadītājiem nepatikt, man liekas, ka tā dejošana tur ir otra kārta. Pašiem ir sanācis būt dalībnieku rindās un cik reizes? Jā, es esmu bijis, es atceros noteikti vienus skolēnu dziesmu svētkus un vienus pieaugušo dziesmu svētkus, bet varbūt, ka pat ir vairāk, bet es tagad tā nepateikšu skaidri, jo tā, man tie visi viņi saplūduši tādā vienā lielā tādā pasākumā. Un tā vēl bija forši, ka bija pēdējie lielie dziesmu svētki, ka mēs ar Ditu vadījām sadziedāšanās nakti pēc tiem dziesmu svētkiem. Un mēs jau tur laicīgi bijām ieradušies, un tad kopā ar kaut kādiem mūziķiem un visu kaut ko, kas tur arī piedalījās, vēl Renārs Kaupers, atceros, vēl mēs uzskrējām augšā, vēl gāja lielais koncerts, uzskrējām augšā, nostājāmies pie vīriem un kopā ar visiem dziedājām gaismas pili. Un tāds, nu tad tu dabūji atkal to pabaudīt, to sajūtu, kā tas ir, nu ar tiem tūkstošiem kopā to darīt, un vajag tādu, nu ļoti emocionāls brīdis. Paldies! Labi, paldies! Okay, laimīgi.